šīs dienas tēmu es nosaucu Sāciet lūgt. Sāciet lūgt. Tā būs interesanta atklāsme par lūgšanu. Mums vienmēr rodas tāds jautājums, kāpēc mums jālūdzas. Nav tāds jautājums bijis kādreiz, kāpēc mums ir jālūdzas. Kā tu domā? Kam lūgšana ir vajadzīga? Dievam vai cilvēkam? Kā tu domā, kam ir lūgšana vajadzīga? Man liekas, ka Dievam. Kā citi domā? Kā ir domā? Es domāju, ka cilvēkam pašam vajag. Es arī domāju īstenībā, kad cilvēkam, jo mums ir daudz ietokšņu galvā un nav pareizas sapratnes sakarā lūkšana. Lūkšana ir vajadzīga mums un nevis Dievam. Saprotiet, Dievs jau nekrīt depresijā, kad mēs nelūdzamies. Un Dievs jau nemokās, kad es kādu laiku neesmu nācis pie viņu un esmu lūdzies. Viņš jau nemokās. Mokos es, ja es sen pie viņu neesmu bijis un neesmu lūdzies. Nav tā? Mokās jau pats cilvēks, ka viņš nav lūdzies. Dievam nav nekāds moks. Mēs varam krist depresijā, ja mēs sen esam bijuši pie viņa. Un es ticu, ka lūkšana ir vajadzīga mums, tieši mums šeit uz zemes. Tāpat kā ziedošana. Ir divas lietas, par kurām karo visa sabiedrība. Tā ir lūkšana un ziedošana. Un ziedošana arī nav vajadzīga Dievam. Ziniet? Ziedošana nav vajadzīga Dievam. Viņa ir vajadzīga mums, tā ziedošana. Tāpēc, ka mēs, kad dodam finanses, ja, mēs ziedojam šo dzīvi tā kā Dievam. Veltam savu dzīves daļu, savu nopelnīto naudu, liekam uz altāri, pienesam Dievam. Mēs apliecinām garīgai pasaulē, ka mēs Dievam veltam savu dzīvi. Tad mēs ziedojam, tad mēs apliecinām garīgai pasaulē, ka mēs visu savu dzīvi veltam Dievam. Un lūkšanas. Kāpēc mums ir jālūdzas? Kāpēc mums ir jālūdzas? Lasam Lūkas evaņģēlija 11. nodaļa. No pirmā panta. Un notika, ka viņš kādā vietā lūdza Dievu. Un kad viņš bija beidzis lūgt, tas Jēzus, tad kāds no viņa mācekļiem sacīja viņam, Kungs māca mums Dievu lūgt. Itin, kā arī Jānis ir mācījis savus mācības. Un tad viņš tiem sacīja. Tad viņš viņiem sacīja un sāka skaitīt tēvreizi. Ja es sāku skaitīt tēvreizi, visi jau zinām mēs tēvreizi, vai ne? Zinām. Ja mēs nezinām tēvreizi, tad jāiemācās. Kristāp, tu zini tēvreizi? Ja nezinu tēvreizi, tad jāiemācās. Tā ir ļoti svarīga lūkšana. Tēvreiz. Tas ir mūsu lūkšana skelets, mūsu lūkšana paraugs. Jo Jēzus dod modeli, struktūru, skeletu lūkšanai. Un tad, kad viņš noskaitīja tēvreizi, nu, paskaidroja šo lūkšanas modeli, šo skeletu, viņš sāka stāstīt par kādu līdzību. Ļoti svarīgu līdzību. Šī līdzība mums atklāja kādu noslēpumu. Lasam. 5. pants, un viņš sacīja, kuram jūsu starpā ir draugs, ja viņš pie tā noietu nakts vidū un tam teiktu, mīļais, aizdod man 3 maizes. Pirmais, kāpēc mums negribas lūgties? Kāpēc mums ir grūti lūgties? Kāpēc ir grūti lūgties? Kāpēc negribas lūgties? Negribas atrast Dievu. Zini, kāpēc pēc šīs rakstēs es sapratu? Tāpēc, ka ir grūti prasīt. Zini, grūti ir prasīt. Jo prasīt vienmēr ir grūti. Nu, lūgties, prasīt ir grūti. Tas draugs jau prasīja, viņš pieklauvēja naktī pie durvīm un prasīja 3 maizes naktī. Domā, viņam bija viegli prasīt. Viņš gribēja ēst, viņš prasīja 3 maizes.
aizdod man trīs maizes. Arī man tā ir bijis, ka negribas Dievu traucēt par sīkumiem. Jums nav tā bijis, ka negribas traucēt par sīkām lietām. Tādiem sīkumiem. Lūgties par kaut kādiem sīkumiem negribas. Un īstenībā Sātans mūs apmāna, ja mēs tā domājam. Ja mēs domājam, Sātans mūs apzog. Mēs viļamies. Un arī Dievā mēs tad viļamies. Jo, kad mums jālūdzas, mums nākas kaut ko prasīt. Kaut ko prasīt. Nav jau viegli aizņemties. Pareiz arī nauda, jau arī nav viegli aizņemties. Ja, piemēram, tev kaut kādas finansiālas vajadzības, un tev nav nauda, ir viegli no kāda aizņemties. Nav. Nav. Nav viegli. Tas vienmēr ir stress. Grūti. Tāpat arī Dievu. Nav jau reizēm viegli lūgt. Tāds sīks lietiņas tev lika. Piš kam vajadzīgs. Arī cilvēks, kad aizņemas, viņš saprot, ka viņš ir gandrīz kā šī cilvēka vergs. Viņam jazemojas tā cilvēka priekšā, jazemojas. Grūti tā iziet sev. Zini, jazemojas tev. Viņam ir nauda, tev nav. A tev jazemojas, tev jāpras viņam, ja tev nav. Jūs varat iedomāties, kāpēc Dievs ir radījis lūkšanu. Viņš radīs mūs ar brīvu izvēlu. Un mēs paši esam kā mazi dievi. Tā, kā mazi dievi. Mēs varam uz zemes sasniegt īstenībā lielas virsotnes. Cilvēki var. Mēs varam uzcelt lielas pīlis, varam lielas mājas līdz pašām debesīm. Debesis krāpes uzcelt cilvēku var pareiz. Un Dievs saka, ka lūkšana ir glābšana. Dievs saka, ka lūkšana ir glābšana. Kāda glābšana? No kā glābšana? Kā es domāju, lūkšana, no kā ir glābšana? Zini, no kā ir glābšana? Lūkšana, glābšana. No savas personiskās lepnības. Lepnības. Jo, kad mēs ejam Dievu priekšā, mums nākas zemoties, saproti? Nākas zemoties viņu priekšā. Nākas zemoties. Mums jābūt ir pazemīgiem. Ja mēs kādam cilvēkam kaut ko gribam prasīt, mums jezemojas viņu priekšā, pareizi? Ka mēs gribam aizņemties naudu. Jāzemojas. Tāpat, kad mēs nākam Dievu priekšā, mums jābūt ir pazemīgiem. Viņš jāpaaugstina, a mums jāzemojas. Un tāpēc lūkšana ir atbrīvošanās no personiskas lepnības, var teikt. Jo mums nākas kaut ko prasīt. Mums nākas prasīt, un tāpēc jau ir grūti lūgt. Grūti lūgt. Tāpēc mums negribas prasīt. Ja? Negribas visu uzticēties uz Dievu, bet vieglāk jau pašam darīt. Ja? Nav tā, ka vieglāk gribas pašam daudz ko darīt. Pašam izlēmt savā dzīvē, kā būt un kā nebūt. Nav tā, gribas pašam visu izlēmt. Un bieži vien mēs atsaucamies Bībelē uz tiem lieliem Bībeles varoņiem. Ja? Piemēram, uz Dāvida. Un ejot karā, Dāvids, tu ziniet, ko Dāvids darīja? Ejot karā. Kad viņam bija karaspēks, viņam bija pieredze uz pleciem. Bet pirmais, ziniet, ko viņš darīja? Dāvids pirmais, pirms viņš gāja karā, cīņā viņš gāja. Viņš iegāja istabā un lūdzās. Dāvids vienmēr pirms gāja karot, gāja karā, viņš vienmēr lūdza Dievu. Viņš iegāja savā kambarītī un lūdza. Lūdzās, pirms kaut ko darīja. Un priekš kam vajadzīga šī lūkšana? Lūkšana ir vajadzīga, lai zemoties tā priekšā, kas šeit visu ir radījis un kas šeit visu regulē. Mums jazemojas Dieva priekšā. Jazemojas Dieva priekšā. Nav viegli reizēm zemoties. Gribas pašam visko, pašam, zini. Citiem vārdiem sapot, kāpēc man jālūdz. Es saprotu, ka lūkšanā nomirst mūsu lepnums. Nomirst mūsu lepnums. Un Dieva vārds saka, jo Dievs stāv pretī lepniem, bet pazemīgiem dod žēlastību. 1. Pēteris 5.5. Par ko iet runa? Kad es lūdzos, ja, kad es lūdzos, es saku kaut ko prasīt, sāku kaut ko prasīt. Un tajā brīdī, tā man sāk viss te pretoties. Bet es zemojos viņu priekšā, nokrīt uz ceļiem, uz
saku, Dievs kungs, man tas vajadzīgs, un Dievs reaģē uz tā lūkšanu, es saprotu, reaģē. Lasām tālāk, 5. pantu un tālāk. Lasām no 5. pantu un tālāk. Un viņš saciet, kā es varu lasīt, kuram jūs starpā ir draugs, ja viņš pie tā noietu nakts vidu un tam teiktu, mīļais, aizdod man 3 maizes. Jo mans draugs no ceļa pie manis ir iegriezies, bet man nekā nav, ko viņam celt priekšā. Un tas no iekšpuses atbildēt un sacīt, neapgrūtini mani, durvis jau ir aizslēgtas, un mani bērni ir jau pie manis gultā. Es nevaru celties un tev dot. Es jums saku, ja arī viņš neceltos un nedotu, tāpēc, ka tas ir viņa draugs, tad viņa neatlaidības dēļ tas celsies un dos viņam citam vajag. Tā arī es jums saku, lūdziet, tad jums taps dots, meklējiet, tad jūs atradīsiet, un klauvējiet, tad jums taps atvērts. Lūkas evaņģēlijas 11. nodaļa, 1. līdz 9. pantam. Kāpēc mums ir grūti lūkties? Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir tik patīkami viss darīt ar, es saprotu, ar savām rokām. Mums patīkami ir pašiem viss panākt. Pašiem panākt. Un analizējot savu dzīvi, es arī sapratis esmu, ka es arī, kad es nebiju nekas šeit, nekas pilnīgi nebija. Ne fiziskā pasaulē, ne garīgā pasaulē, ne emocionālā pasaulē, vispār man nekā šajā pasaulē nebija. Tad, kad es lūdzos, es ticēju, nākotnē es ticēju, ka man ir labs liktenis būs, ka es plaukšu un ziedēšu, es apliecināju, kā to vien mācēju. Es lasīšu tos tekstus, es paņēmu līdzi šādu te grāmatiņu lasīju. Jones Austins, garīgā maize uzvarošai dzīvē. Šos rakstvietas apliecina, te Bībeles rakstvietas par dziedināšanu, par labklājību, par garīgo izaugsmu lūkšanas. Te ir apkopotas rakstvietas no Bībeles, tā vienā grāmatiņā mazā. Mēs ar Aigas abi divi lasījām katru dienu. Ar Aiga katru dienu no galvas jau iemācījās to grāmatiņu beigās. Kādu gadu, katru dienu lasījām, apliecinājām. Dariet to, kā mācēju un kā sapratu. Man tagad jau, kad ir kaut kas jau dzīvē noticis, kaut kas izveidojies, tagad liekas, ka tas jau vienmēr tā ir bijis. Un tāpēc es domāju arī, ka cilvēki, kas sasniedz lielas virsotnes, kas sasnieguši lielas virsotnes, priekš kā viņam Kristus vajadzīgs, ja viņi ir daudz ko sasnieguši, priekš kā viņam Jēzus. Bet es ticu, ka arī viņiem ir vajadzīgs Jēzus. Mums jānotic, ka arī viņiem ir vajadzīgs Jēzus. Tie cilvēki arī, kas ir sasnieguši kaut ko. Un viņiem īstenībā vairāk vajadzīgs Jēzus nekā mums. Tie cilvēkiem, kas ir sasnieguši lielas lietas. Mēs tādi esam radīti. Tad arī, kad mēs ejam apsolītajā zemē, ka mums ir labklājība, mums nekad nevajag aizmirst Kristu. Nekad nevajag aizmirst Jēzus. No Alisitā. Nekad nevajag viņu aizmirst. Un tā ir atslēga visam. Nevajag aizmirst to kungu. Un šeit ir pārsteidzuši moments, ko es ilasīju. Atveram Jēkaba 4.13. 4. nodaļa, 13. pants. Un tad jūs kas sakāt, šodien vai rītu mēs dosimies uz to un to pilsētu un pavadīsim tur gadu un tirgosimies un gūsim peļņu. Kā jūs domājat, labi tā domāt ir? Cilvēcīgi. Es domāju tā, ja tu neplāno savu dzīvi, savu peļņu, tev nekad nebūs ne peļņa, ne dzīve. Lai plānot. Bieži vien cilvēki domā, prieš kam tev kas jādara. Vienkārši uztic visu Dievam. Dievam ir jāuztic. Es piekrītu, ka Dievam jāuztic. Bet par kādu uzticību iet runa? Skaties, kas tālāk rakstīts. 14. pantā. Jūs taču nezināt, kāda jūsu dzīve ir rītu, jo tā ir tvaiks, kas uz brīdi ir redzams un tad izgājis.
Un 15. rakstīts, kur jums būtu jāsaka, ja tas kungs tā gribēs? Ja tas kungs tā gribēs? Ko gribēs? Ko Dievs gribēs, ja tas kungs tā gribēs? Vai ko Dievs gribēs? Dievs gribēs, kad mēs sāksim lūgties, ja tas kungs gribēs. Ja mēs sāksim lūgties, mēs dzīvosim un darīsim to un to. Protams, tie ir mūsu plāni, ir mums katram savu plāni. Bet pirms ejam pildīt savus plānus, labi būtu šo rakstvietu pagriezt bišķiņ savādāk. Nu, viņi kā rakstīt, tad pareizi, bet pagriezīsim savādāk. Pirms es eju pildīt savus plānus. Būtu labi, ja mēs iet savā kambarī un teiktu, ja tu to gribēsi un dosi man dzīvību, ja man pietiks spēka izpildīt to, tad mēs darīsim to un to. Nebūtu tā forša, ja tu, kungs, tā gribēsi un dosi man dzīvību. Ja man pietiks spēka izpildīt to, tad mēs darīsim to un to. Nu, kaut kāds lietas. Ja mēs to visu tā pagriezt, tā, ka tas būtu, no, kas ir beigās sākumā, tad tas tā arī izklausīsies. Ja tas kungs tā gribēs, mēs dzīvi būsim, tad šodien vai rītu mēs dosimies uz to un to pilsētu un pavadīsim tur gadu, tirgosimies un gūsim pēļiņu. Es domāju, ja mēs tā lūksim, tad Dievs reaģēs uz tādu lūkšanu. Kā jūs domājat? Reaģēs, Aiga, uz tādu lūkšanu? Es domāju, ka jā. Ja tas kungs tā gribēs. Tā kā mēs klausāmies kristīgo rādio, tur bieži vien tā ir. Katrā rādījumā, ja tas kungs tā gribēs. Ja tas kungs tā gribēs, tad tiksimies nākošo redzi. Ja tas kungs tā gribēs, tad tiksimies nākošā dienā. Nākošā rādījumā. Atgriežamies pie Lūkas evaņģēlija 11. nodaļas. Ka tas puisis pieklauvēja pie durvīm. Atcerieties, ka es lasīju, ka tas puisis nakts vidū pieklauvēja pie durvīm. Pie savu draugu durvīm. Iedomājies tu to situāciju. Tu guli. Naktī guli. Alisī, tu guli. Naktī guli un pie tevis, pie ār durvīm, klauvē tavs draugs. Un saka, iedod sāli, piemēram, nakts vidū. Tu jau aizmigus, iedomājies, guli jau tā, tik forši miedziņš. Nu, piemēram, kaut vai pie mūsu durvīm, mēs ar Aigas guļam, tik forši miedziņš, abi guļam. Un viens klauvē nakts vidū pie durvīm, iedod sāli. Forši būtu, vai maizi. Tā tur līdzības, tāds iestāst. Noteikti mēs sāk liekt pareizi, kad mēs guļam. Ko darīt? Paskaties, cik pulkstenis. Uzreiz noteikti pabļaut. Paskaties, cik pulkstenis. Cik laiks, tu nezini, cik laiks, ko tu dari. Bet iedomājies, ja viņš turpinās. Viņš jau neatlaidīgs, viņš turpinās. Viņš turpinās klauvēt. Es domāju, ka Aiga man papakstīt par sāniem un teikt, lai es iziet ārā un sadu viņam pa galvu. Tā jau ir bijis, ka mātiņa tur viens veikalēja, tur pa nakti visu laiku neatlaidīgi glauvē pa logiem, pa turvi. Oh, mēs gan gulē, tas tik klopē. Aiga saka, es sadu viņam. Tā ir. Bet es domāju, ja viņš klauvēs, es domāju, ka aiz neatlaidības tomēr mēs viņam iedosim, pareizi. Kā būs beigās? Ja viņš tev klauvēs, tev apniks un beigās to neviens savu viņam pa galvu nedos. Es domāju, to sāli iedosim vai to maizīt iedosim tam cilvēkam. Tāpēc ir jābūt neatlaidīgiem. Ja mēs esam neatlaidīgi, tas ir tā kā paraugs. Mēs lūksim neatlaidīgi, prasīsim, dabūsim. Pareizi, Alisīt, dabūsim neatlaidīgi, ka prasīsim. Nav tā, kad mēs ejam pie Dievu, nu tā nav jums bijis, ka ir tā doma, ka jālūdzas pa lielām lietām, ka pa tiem sīkumiem nevajag lūgties. Nav tā. Pa sīkām lietām nevajag lūgties. Bet vajag lūgties par jebko, es domāju, par jebko. Kā tev liekas? Par jebko. Regulāri. Un zini, kas pirmais, par ko jālūdzas, kā es sapratu, pirmais, par ko jālūdzas? Pašam par sevi. Pirmais jālūdzas pašam ar sevi.
Un ziniet, ja tu pats par sevi nelūdzies, zini, kas ir? Baigi, zini, kas ir, ja tu pats par sevi nelūdzies. Tā ir lepnība. Tā ir lepnība. Jābūt ir drosmē, Dievu patraucēt par sīkumiem pareizi. Un otrais ir, kā es jau teicu, otrs moments ir jābūt neatlaidīgiem. Vajag neatlaidīgi turpināt lūgties. Mēs zin kā domājam, ka pietiek vienreiz Dievam paprasīt un viss būs. Ir jau tā reizēm. Vienreiz kaut ko padomā, paprasa un notiek. Nav tā, kādreiz ir tā? Ir tā. Aigā ir bieži tā. Kaut ko padomā, viņš paprasa un notiek. Viss notiek, ko mēs palūdzam, viss notiek. Bet ir lietas, kas prasa ilgstošu lūkšanu, neatlaidīgu lūkšanu, neatlaidīgu. Nav tāds lietas, kas ilgstoši prasa, ilgstoši neatlaidīgu lūkšanu. Mēs zin kā domājam citreiz, ejam pie Dieva, nav tā, un domājam, Dievs jau tāpat viss zina, ko tu lūkties? Dievs jau tāpat. Un tā arī lepnība, ja tu tā domā. Tā arī lepnība. Mēs domājam, Dievs jau zina mūsu vajadzības priekš kam lūkt. Dievs jau visu zina. Īstenībā, kāpēc tad lūkt? Kāpēc tad Dievs radīja tādu lūkšanu? Kāpēc viņš grib, lai cilvēku lūdzu? Ziniet, kāpēc? Es atkal izstāstīšu vienu līdzību, vienu piemēru. Atcerieties, stāsts par pazudušo dēlu. Atcerieties, kas stāsts par pazudušo dēlu, kas izšķēdē visu mantojumu. Viņš izšķēdē visu mantojumu. Vazājās par pasauli apkārt viņš, uzdzīvoja, un tā par 100% viņš uzdzīvoja. Un visu viņš izšķēdēja. Visu iztērēja. Pēc pilnas programmas viņš tur uzdzīvoja. Bet ziniet, kāda šī jaunekas svētība bija? Jūs gribat zināt, kāda viņam svētība bija? Tam, kas visu izšķēdēja. Kāda viņam varēja būt svētība? Varat iedomāties, kāda šim puisim bija svētība? Šim čalim? Ne? Viņš mācēja prasīt. Viņš mācēja prasīt. Viņš atšoknījās pie sasistas siles, padomāja, un padomāja, man taču vēl kaut kas ir atlicis. Viņš jau viss bija iztēries, izšķiet, bet viņš padomāja, man taču ir vēl kaut kas ir atlicis. Man taču ir tāds krūts tētis, viņš atcerējās. Krūtais tēvs, viņš teica, iešu pie viņa par algotni un uzprasīšu, lai pieņem mani. Viņš nebija, viņam nebija lepnība. Vienkārši. Es visu izšķiet, es visu notēries, bet es atceries, mani tēvs, iešu pie viņu par algotni, lai viņš man pieņem. Un ziniet, Dievs atbildēja uz šādu lūkšanu. Pat domāju, Dievs atbildēja. Liekas, cilvēks izdarīja tādas muļķības. Visu manti izšķēdē, tur uzdzīvo, viss. Dievam jau vajadzēja viņu, nu, nesvētīt. Bet Dievs atbildēja uz viņu. Un bija svētības, jūs zinat, kas tur bija. Un viņš nekļūv pat par algotni, kas tur bija, bet kļūv atkal par dēlu. Jo Dievs atbild uz mūsu lūkšanu, un viņš dod nesalīdzināmi vairāk nekā mēs prasām. Zinat? Mēs prasām Dievu, bet Dievs jau mums var iedot daudz, daudz, daudz vairāk. Tas jau nenozīmē, ka tu prasi kaut kādu lietu, viņš jau iedot tev vēl vairāk. Tā kā tam. Viņš prasīja par algotni, bet viņi pieņēma atpakaļ par dēlu. Bet kas notika vecāko brāli? Kas bija vecāko brāli? Tas tur strādāja, strādāja, strādāja. Vecākais tur patās strādāja. Staigāja tēvu. Kopā ar tēvu, turpat mājās, viņš jau nevazājās riņķī nekur. Iedomājies, tas jaunais viss šitā izšķēdē, viss nāc un paprasīja, viss dabūja. Un vēl vairāk dabūja, zini. Un vēl kļūt par dēlu atpakaļ un viss. Tas tur strādā, un tam nekā. Saprot? Nav rakstīts, viņam nekā nebija. Tam nekā. Strādāja, staigāja ap tēvu un gaidīja. Ko viņš gaidīja? Zini, ko Dieva vārds saka? Atcerieties, ko Dieva vārds saka. Jums nav tāpēc, ka jūs neprasāt, nelūdzat. Viņam nav tāpēc, ka viņš jau nelūdz tam
Tēvam neko. Viņš tik staigāja riņķi un gaidīja, viņš neko nelūdz, tāpēc viņam nekā nebija. Ar tas paprasīja, viņš viss dabūja. Jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Jēkaba 4:2. Un tad, kad viņš bija tam jaunākam dēlam iedevis to, viņš teica, ko tu skaudi? Ko tu skaudi, zinām jaunam? Viņš jau pateica, ko tu skaudi? Varēji tu pats man uzprasīt, ko tu neprasī? Es tev būtu viss iedevis, ko tu staigā visu laiku riņķi? Nevarēju paprasīt, es tev visu būtu iedevis. A viņš jau neko neprasīja tam tēvam. A jaunais paprasīja un viss dabūja. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tam vecam dēlam bija daudz lepnības. Daudz lepnības, es saprotu. Tajā ir daudz lepnības, ka cilvēks nevar uzprasīt, saprotu. Alisīt, ja iemācas arī prasīt. Ja tu nevar paprasīt, tā ir lepnība. Ja tev vajadzība un tu nevar paprasīt. Ja tev vajadzība paprast mums kaut ko, tu jau paprast. Tu jau neesi lepni, bet ja tu nevar paprasīt, tā ir lepnība. Ja tev kaut ko vajag un tu nevar paprasīt, tā ir lepnība. Tas jau arī tas vecākais dēls nevarēja paprasīt. Tā. Viņš tur strādāja, viņš nevar saprast, kāpēc viņam nedod. Viņam nedod, tāpēc, ka viņš nelūdz, neprasīt. Un, kad tu neprasi Dievam, tu jau neko no Dieva nedabūsi. Neko nedabūsi. Jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Tā Bībele saka. Tā ir lepnība, nelūgt Dievu, tā ir lepnība. Ja tu man nekā nevajag, es neko nelūgu, zin kā cilvēki. Dievs jau viss zina, tā patiedos un neko nelūdz. Nav dzirdējuši, ka tādi cilvēki, kristieši arī, kas man neko nevajag, Dievs jau visu zina, es man nav jālūdz. Tā ir lepnība, viņš lepns cilvēks. Viņš nemāk būt pazemīgs, nokrist uz ceļiem, patīk Dievs, kungs, svētī man, dod man. Jo Dievs jau grib mums dot, ziniet, Dievs jau mums grib dot. Tur jau tā lieta, viņš jau grib, mēs esam viņa bērni. Tu negribi savam bērnam kaut ko dot, ka tev būs bērni, tu negribi dot viņam, tu arī gribi, ka viņš tev paprasīs. Būt forši priecīgs savu, ja tev būs bērni, māziņi iedomās, viņš tev paprasīs, tu viņam ir, man pat sunīts, ka kaut ko prasīs priecīgs, ka es viņam iedot. Mēs jau gribam dot saviem mīļajiem, arī Dievs mums grib dot, saprot, grib, bet vai prasīt, prasi. Tāpēc mums ir jāsāk lūgties, tas ir tas, ko es šodien gribu pateikt. Lai mēs kaut ko dzīvē dabūt, sasniegt, jāsāk lūgties. Es jau pats to sev mācu. Man jau arī tā iet. Ir tad vēl tās lūgšanas, un tu jau zini, Alisi. Tad ir, tad nav. Bet jāsāk lūgties, tāpēc. Vajadzīgs visu sīkumus lūgt. Nevajag uzreiz pa lielām lietām, es domāju. Jo Dievs jau grib nosikt visu mūsu vajadzības. Ja mēs nevarēsim nosikt tās mazās vajadzības, ko viņš ar lielās mums iedod? Lielās. Pa priekš, es uzticams pa mazām lietām, prastās mazās lietiņas, pēc tam viņš iedos lielās. Ja tu nebūs ar tām mazām ticis galā, ko tam viņš tev iedot lielu? Iedomājies, tev nav nekāda lietots, tu neko nav dabūjis, tev viss vēl tik daudz vajadzības, a tu jau prasi nezinu ko. Pa priekš, mazām lietām, maziņām lietiņām, paprasi mazās lietiņas. Vat. Kad būs nosakts mazās lietas, tad prasi lielākas. Lielākas. Nav tā, pēc loģikas. Tad prasa kaut ko vairāk, lielu lietu. Kamēr tu domā par ēdienu, Klaus, Alisit, kamēr tu domā par ēdienu, kā tev vārds vien? Jānis. Jāni? Jānis. Jāni. Kamēr tu domā par ēdienu, jā, kamēr tu domā par ēdienu, par apģērbu, kamēr tu skaties draudzē uz cilvēkiem un domā, vai kāds tam ir apģērts, man tāds nav, tikmēr tev ir problēma. Tu esi vajadzībā. Tas parāda, ka tu esi vajadzībā. Kad tu skaties citu makā un domā, cik viņam daudz nav, tad arī saprat, ka tu esi vajadzībā. Un ja tu esi draudzē un domā, lai tev par tevim palūdz, ka tev kaut ko vajag, tu joprojām esi vajadzībā. Ja tu uzvelc nelaimīgu cilvēku masku, ja, un atnāc uz draudz un tāds izliecis, mums tādi bijuši mājas grupiņi, nu man nekā, nu tāds žēlojas. Nekā nav. Un uztājas tādu masku, lai viņam kaut ko iedot. Nav tā? Tad tu esi vajadzībā. Tad tu esi vajadzībā. Un Dievs grib piepildīt mūsu vajadzības. Daini, Dievs grib mūsu vajadzības piepildīt. Alleluja. Viņš grib. Mums ir jālūdzas. Mums ir jālūdzas. Un jāturpina lūgties neatlaidīgi. Galvenais, neatlaidīgi.
kā es stāstīju, ka tas puisis, tas draugs pie naktī pie durvīm piegāja prasīt tās maizes. Viņš jau nedēja uzreiz viņam tās maizes. Un viņš bija neatlaidīgs. Un Jēzus teica, tik ilgi būs tu neatlaidīgs, kamēr tu dabūsi. Ka tu esi neatlaidīgi prasīs tevi viedos, pareizi, neatlaidīgs, ka tu būsi. Dēļ, kad tev naktī kāds pienāk pie durvīm un klauvēt un prasīt neatlaidīgi visu laiku tev maizīt, nu? Visu laiku klauvēt. Nu, viņš tāds, nu, ja gribētu uz maizīt, tu gulē, tev nāk miegs, nu, neiedot viņam tam maizīt, ja viņš neatlaidīt. Viņš jau tavs draugs. No pirmā brīdī tu varbūt dzīti viņu projām, bet, nu, pēc tam tu, tā, nu, draugam, es vienmēr par draugu. Nu, kāds svešam jau, protams, ka varbūt gan iedot arī, bet, nu, arī svešam jau varētu iedot. Bet, nu. Es jau to pats sev mācu, zin, kāpēc? Man jau arī grūti prasīt. Man arī bija vajadzība, finansiāla vajadzība. Man nācās prasīt naudiņu. Man nebija bijusi ilgi tāda vajadzība. Pietrūka bišķiņ naudiņu un nācās prasīt. Es daudz gadus nevienam nebija prasījis. Un nācās prasīt. Tieši šodien vēl pie tam. Oh, un es domāju, un man tieši atsludīt par to. Oh, Dievs, pirmo reizi. Laikam tas bija tāpēc, ka man atsludīt par to. Nācās paprasīt naudiņu. Kad es augu bez tēva. Un manai mammai, nu, nebija daudz finanses, nu, pārāk. Viņa tur strādāja bendārzā par vadītāju, tur bija mans salgs padam laikā. Viņa nebija tā daudz, ko man dot. Un man jau agri nāca strādāt. 15-16 gados es jau gāju tur gatirī, strādāju, pelnīju savu naudiņu. Visu laiku strādāju, nu, tā, ritīgi strādāju, lai būtu savu naudiņu. Bet ziniet, ko tas man atneza, kad es daudz ko strādāju? Lepnumu, liela lepnumu. It kā labi, ka es ir strādājumu, pelnījumu, tā, bet man bija lepnums. Kad man kaut ko vajadzēja kādam uzprasīt, es nevarēju uzprasīt. Man liekas, ka man viss pašam jāizdara, es viss pats varu, es pats varu nopelnīt. Man ir bijis situācijas, ka kaut kas jāuzpras kādam, es vienkārši nevarēju, es biju lepns. Man liekas, ka es pats visu varu, pats visu varu, visu. Bet visu jau mēs nevaram. Nākas jau kaut ko kādreiz kādam uzprasīt. It kā labi, ka es strādāju visu, bet otrais. Man radās tāds lepnums. Un es domāju, Dievs mums tā izveidojas, lai, ja mēs arī pelnam, lai mēs neaizmirstam pateikties viņam. Lai mēs neaizmirstam palūkt, pateikties viņam. Lai mēs to lepnumu izdziešam no saviem ārā. Viņš grib, lai mēs baudam, lai mēs priecājamies par dzīvi, bet viņš tās lūkšanas mums ka mēs lūdzam tagad Dievu, kad mēs lūdzam, tas ir priekš mums, lai mēs uzvarētu to lepnumu sevi. Lepnumu uzvarētu. Tā lūkšanas daļa stāstīja vajadzīgi, lai mēs uzvarētu sevi to lepnumu. Lepnumu. Jo Dievs pretī stāv lepniem, bet pazemīgiem dod žēlastību. Dievs grib, lai mēs esam pazemīgi, ja mēs neesam lepni. Jo Dievs saka, jo Dievs stāv pretī lepniem, bet pazemīgiem viņš dod žēlastību. Un bieži vien, kad cilvēks sasniedz kaut ko, neesat tā ievēruši un dzirdējuši, bet, nu, kad cilvēki kaut ko lielu sasniedz, viņi tas aizved bieži vien prom no Dieva uz cilvēku. Kad tas izāk par ģimenes, kalpošana izāk, daudz ko izāk. Un tāpēc galvenais ir nepazaudēt to lūkšanu, jo cilvēki palikt vēl lepni, iedomīgi lepni. Ir, man ir, es viss, tev nekā lepnums cilvēkiem var rodas. Pat mācītājiem var rasties lepnība, ka viņš kaut ko jau sasniedz, liela tur draudzes, milzīgas, tur ir daudz finanses, esat dzirdējis, liekas, tur viss izputā. Ne jau bieži, bet nu gadās. Tāpēc mēs nedrīkstam pārstāt lūgties. Mēs nedrīkstam galvenais pazaudēt personisku lūkšanu. Un zini, kad mēs lūksimies, tad viss būs labi. Kad mēs lūksimies, tad viss būs labi. Bet kad mēs pārstāsim lūkties, tad iedegsies atkal sarkanā lampiņa. Sarkanā lampiņa. Briesmas, draugi. Briesmas. Tāpēc
Mums jāiemācās prasīt Dievam. Dievs grib, lai mēs viņam prasam. Ziniet, ka daudz vīri cieš, daudz vīrieši cieš, ka viņu sievas nemāk prasīt. Tāpēc sievām vajadzīgs prasīt viss, kas viņam ir vajadzīgs. Jāmāk prasīt vīriem, vai gan? Jāmācās prasīt. Sievām jāmācās prasīt. Kādi mēs esam? Mums ir tā, zin, ja mēs par kādu lietu mēnesi palūksimies, nav tā. Mēnesi, par kādu lietu palūksimies. Un tas nedarbosies, tad tādi mēs esam. Pārstājamies. Nav tā bieži vien pārstājam lūgt. Tas nedarbojas. Nedabūj to, ko gribēju. Nav tā, ka bieži. Lūdzu. A man mamma pa mani lūdzu 15 gadu, viņa nepārstāja. Viens kad māca mīlestību, 15 gadus lūdzu. Tu varētu lūgties par vienu cilvēku 15 gadus? Par savu tēti. Oh, super. Oh, tēti, dzirdi, tu tevi visu laiku. Un vīrieši cieši, zini kāpēc? Tāpēc, ka viņi nemāk Dievam prasīt. Vīriešiem atkal ir tāda lieta, ka viņi nemāk Dievam prasīt. Bet sievis cieši tāpēc, ka nemāk vīriem prasīt. Vīriešiem ir jāmāk Dievam prasīt, un sievām jāmāk vīriem prasīt. Visi cieši. Ziniet, par ko viņi cieš, kāpēc viņi cieš? Tas ir lepnums, aiz lepnumu. Tā sieva, kas nemāk paprasīt savam vīram, tā ir lepnība. Viņa domā, es varu pati visu izdarīt, man tu neesi vajadzīgs. Tā ir lepnība. Ir sievietes, kas tā domā, nav dzirdējis, ka sievas pašas visas var izdarīt, viņas pašas, viņam nevajag nekādu vīru palīdzību. Tā ir lepnība. Esat padomāt, ka tā ir lepnība sievietē. Tu man neesi vajadzīgs, es pati visu. Tā jau arī vīriem pret Dievu. Es jau varu visu izdarīt, priekš kā man Dievs vai Dieva palīdzība. Tā arī lepnība, ka tu nemāk prasīt Dievu, ka tu viss pats. Pats tu arī var darīt, bet palūdz. Es jau teicu, Dāvids gāja karā, gāja cīnīties, viņam bija liels karaspēks, un visi viņš varēja uzvarēt un cīnīties. Vienalga viņš pirms tām cīņām, pirms karošanas, viņš gāja pie Dievu un gāja kambarī un lūdza Dievu. Un es arī tā domāju, ja mēs arī dzīvē kaut ko varam sasniegt, ja? Dzīvē kaut ko sasniegt. Un ja mēs zinām, ka mēs varam to izdarīt, nu kaut kādu lietu. Vienalga būtu labi, iet savā kambarī un palūk pirms tās lietas izdarīšanas Dievu. Jo Dievs var dot pat vairāk, cik tu var izdarīt. Es tā domāju, ja arī mēs varam kaut ko paveikt, izdarīt, nav par slikti vienalga kaut ko pirms darīšanas iet un palūk Dievu. Nav kosetā. Ka nav slikti aiziet un palūk Dievu. Kaut tad tu zini, ka tu to var izdarīt pats. Palūdz Dievu. Jo lūkšanas kamere, mēs nogalinām to lepnu, mēs sakam, to lepnību, nogalinām. Un ja Dievs pat tev neatbildi, zini, ka Dievs tev atbildēs. Zini, Alisi, ja Dievs tev arī neatbildi, tu zini, ka viņš noteikti tev atbildēs. Aiga, ja Dievs tev neatbildi, par tavu veselību. Zini, ka noteikti viņš atbildēs. Aiz tavas neatlaidības. Ja tu būsi neatlaidība, viņš atbildēs. Tā kā tas ir tā durvība. Esi neatlaidīgs. Prasi. Tas jau Bībele nepavēlti ir uzrakstīts. Par to neatlaidību. Par prasību. Jēzus un to visu līdzībās. Viņš vienkārši līdzībās to pateic. Ja tu esi neatlaidības, prasīsi, atgādināsi Dievam, tu dabūsi to, ko prasīsi. Viennozīmīgi, točni. Varbūt ne šodien, varbūt ne rīt, varbūt ne parīt, varbūt ne pēc nedēļas, varbūt pēc desmit dienā, varbūt pēc pusgada, varbūt pēc desmit gadiem, bet tu dabūsi. Protams, mēs jau gribam visu reizi un ātrāk, bet ir lietas, ko uzreiz Dievs izdod. Bet ir lietas, kur neatlaidīgi. Un tu dabūsi. Tas bija tas, ko es šodien gribēju pateikt.